Ir viens no pirmajiem siltajiem jūnija rītiem. Šodien būs nedaudz neparasta dabas zinību stunda. Dabā. Iesim pa orhideju taku un mēģināsim uzzināt, ko tā mums stāsta. Kā jūs domājat? Vai mums izdosies ko saklausīt? Visādā ziņā mēģināsim visu redzēto un dzirdēto safotografēt, safilmēt un parādīt arī jums. Jā, centīsimies ierakstīt arī skaņu. Mums ir tāds starptautisks projekts, kurā ir vairāki Latvijas purvi ietverti. Mums ir 3 teritorijas, un šī ir viena no šīm 3. Mēs gan pētam, gan darbojamies gan ar cilvēku izglītošanu, gan tas lielais virsuzdevums ir veikt purvu atjaunošanu Latvijā. Skaidrs. Dodamies. Gandrīz piemirsu. Lai labāk saklausītu orhideju takas stāstīto, palūdzām palīgā dabas stāstu tulku, Agnesi. Viņa darbojas nelielā purvu pētnieku grupā, kas Angurus ezera dabas parkā mēģinās atjaunot purvu ekosistēmu. Mēs esam nonākuši orhideju takas pašā sākumā. Šī ir vieta, kur mēs sāksim iepazīt Angurus ezera piekrastes purvus. Un šo sauc par orhideju taku, tādēļ, ka šeit botāniķi ir atraduši 32 orhideju sugas, kas ir ļoti daudz. Tās ir gandrīz visas no Latvijā sastopamajām šīm sugām. Angurus piekrastes stāsts ir ļoti īpašs, jo faktiski mēs stāvam tajā brīdī un tajā laikā, ko mēs varētu iztēloties neilgi pēc ledus atkāpšanās Latvijā. Ja mēs būtu šajā purva attīstības stadijā kādā citā Latvijas purvā, visticamāk tas būtu laiks pirms vismaz 6000 gadu, kad šeit staigāja kādi seni mednieki, nebija īsti cilvēku apdzīvojumi un vispār zeme un jūra, un to robeža izskatījās pavisam citādāk. Un šai vietā, kur mēs pašlaik atrodamies, pirms apmēram 6000 gadiem viļņojās jūra. Varat iztēloties, ka šeit bija tāds sekls, smilšains līcis. Jūra pamazām atkāpās, izveidojās kāpas, izveidojās ezers, un šeit bija liels Angurus ezers. Lūk, un iesim tālāk un skatīsimies, kas no tā ir sanācis mūsdienās un kā šī visa aina ir veidojusies. Angurus ezera apkārtne ir labi zināma ornitologiem un citiem dabas pētniekiem, kā putnu vieta. Šī iemesla dēļ te jau padomju laikos tika nodibināts ornitoloģiskais liegums, kas ar laiku pārtapa dabas liegumā. Šodien te jau ir diezgan liela Eiropas Savienības nozīmes aizsargājumā dabas teritorija. Šitās te ir bezdelīga actīns, un šitas īpašais audziņš ir mušu ofrīda. Tā ir ļoti reta orhideja tikai 3 vietās Latvijā. 2 no tām ir mūsu projekta teritorijas. Aha, ar to tad arī šī dabas teritorija ir īpaša. Mēs atrodamies ļoti jaunā purvā, kas ir tikai apmēram 170 gadus vecs. Droši vien esat dzirdējuši, ka Latvijas augstie purvi, tas ir tādi vecāki purvi, kas veidojušies senāk, līdz pat aptuveni 6000 līdz 10 000 gadus vecs. Tātad šis ir ļoti, ļoti jauns, varētu teikt, tāds purva bērnība. Un šī purva veidošanās gaitā ļoti liela loma ir bijusi cilvēkam, jo tajā brīdī, kad ezers bija stipri lielāks, cilvēki šajā vietā noskatīja sev zemes, jo piekrastes ciemos lauksaimniecības zemju vienmēr ir bijis maz un tās ir bijušas nabadzīgas. Lūk, un šajā vietā 19. gadsimta vidū cilvēki izdomāja, ka ezeru varētu nolaist un ezera dibenā audzēt labību, ganīt govis, pļaut sienu un darīt visu ko citu. Un tā tas arī notika. Mērstragā tika izrakts kanāls, ezera līmenis tika pazemināts un šī vieta atsedzās. Tātad ezera dibens. Un šodien mēs šeit redzam kokus, priedes, niedres,
dažādus purva augus, bet tai laikā, es domāju, pat varbūt pirms 100 gadiem, šeit visticamāk bija smilšains klajums, kur nebija koku, nebija nekā. Un reliefs bija tāds, ko veidoja nelielas kāpas un ieplakas. Un šajās mitrajās vietās uzkrājās ūdens un pamazām sāk veidoties purvs. Te mēs redzam ļoti daudz retu augu sugu, ar ko tieši Engures apkārtne ir slavena. Šeit ir atrodama rūsganā melncere, kas ir, varētu teikt, pamats suga visā šajā teritorijā. Šeit mēs varam atrast ļoti daudz orhideju sugas. Pašlaik mēs esam vienā no skaistākajiem ziedēšanas laikiem. Zied bezdelīga actiņas, uzziedējuši jau pirmās orhidejas. Sāk ziedēt kukaiņēdāji kreimules un dažādi citi purva augi, ko mēs šodien skatīsim. Nurei, atradām arī Agneses pieminēto kreimuli – augu kukaiņēdāju. Tā uz lapiņām uzkrājas lipīga viela, kas pievilina kukaiņus. Un tad viņi ieķerās un pamazām viņš ne jau tā aprīja un sakošņā, bet viņš pamazām viņus uzsūc. Nākamais pieturas punkts būs zāļu purvs, kur sastapsim to, kas ļoti īpašs tieši Engures ezera apkārtnē. Mēs esam nonākuši zāļu purvā, kas ir ļoti īpašs ar to, ka te ir kaļķaini apstākļi. Tas nozīmē, ka mums zem kājām ir daudz kaļķis. Un kur tas kaļķis ir radies, tur atkal ir cieša saistība ar to, ka šeit agrāk ir bijusi jūra. Ja mēs šeit izraktu kaut vai nelielu bedri, mēs varētu redzēt, ka smiltīs, kas ir zem mūsu kājām, ir ļoti daudz gliemežvāciņu, kas tajā laikā šeit ir tātad dzīvojuši jūrā. Nu, lūk, un šie gliemežvāciņi ir izveidojušies no kaļķa, no kalcija karbonāta un padarījuši visu šo smilti piemērotu tieši kaļķainu zāļu purvu augiem. Tie, kas gribētu teikt, ka šeit nemaz nav purvs, varētu arī tā teikt, un viņiem daļēji būtu taisnība, jo šeit nav kūdras. Bet mums vienmēr ir jāpatur prātā, cik jauns ir šis purvs. Tātad šie 170 gadi, kas ir gandrīz nekas zemes attīstības vēsturē, un šī iemesla dēļ mums ir purva augi, bet nav kūdras. Vēl nav. Nu, mēs šeit purvā esam sastapuši vienu no 32 orhideju sugām. Pašlaik ir jūnija sākums, bet šī te jau ir uzziedējusi. Tā ir asins sarkanā dzegušpirkstīte, reta un īpaši aizsargājuma suga Latvijā. Šajā purvā mēs visapkārt redzam bezdelīgu actiņas. Pašlaik ir īstais ziedēšanas laiks. Bezdelīga actiņa stāsta par to, kā Latvijā ir mainījusies daba. Jo brīžiem mums liekas, ka vienmēr viss ir bijis tāpat kā šobrīd, bet izrādās, ka nē. Un bezdelīga actiņa ir labs piemērs, jo vēl pirms gadiem 50, 70 tie cilvēki, kas atceras šo laiku, ļoti bieži stāsta, ka tolaik visi grāvji un visas malas bija pilnas ar bezdelīgu actiņām, ko varēja lasīt saujām un pušķiem, un tas nebija nekas sevišķs. Šodien bezdelīga actiņa ir īpaši aizsargājums augs, un viņa arvien mazāk paliek Latvijā un arvien samazinās. Un tas ir tādēļ, ka aizaug pļavas, aizaug zāļu purvi. To ir nodarījusi gan purvu nosusināšana, gan tas, ka cilvēku dzīvesveids mainās, paliek mazāk lopu, mazāk pļauju zāli. Un tas viss rada apstākļus, kad pazūd bezdelīga actiņa un līdz ar viņu daudzi citi augi, kurus varbūt mēs mazāk ievērojam, kas varbūt ikdienā mums izskatās pēc zāles, bet kas patiesībā ir retas un vērtīgas sugas. Šeit par laimi bezdelīga actiņa vēl ar vienu ir daudz. Šeit zinātnieki veic izpēti un regulārus novērojumus, lai zinātu, kā te laika gaitā mainās ūdens līmenis un augu valsts. Viņi mēra arī siltumnīcas efekta gāzes, kas izdalās no purva. Izrādās, ka purva nosusināšana ir būtisks siltumnīcas efekta gāzu avots.
Pats siltumnīcas efekts rada zemeslodes uzsilšanu. Šodien mēs izmēģināsim vienu instrumentu. Tas izskatās vienkārši, ar to mēs varam paņemt paraudziņu no koka, kokam arī neko pāri nenodarot, jo tas ir tāds neliels ievainojums. Bet mēs iegūsim koka serdi un mēģināsim saskaitīt, cik šajā vietā koki ir veci. Un šeit mēs varētu minēt, tātad, cik šī priedīte, piemēram, cik tā veca ir, uz aci grūti pateikt. Es varu izdarīt minējumu, ka 80 gadus, bet to mēs pārbaudīsim. Ja mēs gribam noteikt koku vecumu, pie tam precīzi, tad nemaz nav tik vienkārši. Nav tā, ka mēs varam iziet purvā un pateikt, šitā priede ir 100 gadus vecs un šitā 20 gadus vecs. Jo reizēm šīs it kā uzskatāmās pazīmes, tātad līkie zari, izlocītais stumbrs, varbūt arī nedaudz mānīgi. Ja mēs, piemēram, tādā aizaugošā pļavā mēģinātu noteikt, cik vecs ir priede, kas tur nesen ieviesusies, tad vienkāršākais ir saskaitīt zaru žāklītes. Tā kā šeit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 un tā tālāk. Bet vecām priedēm šie apakšējie zari jau ir sen nokaltuši, pazuduši, līdz ar to mēs nekādi nevaram būt droši, ka mēs saskaitam visus. Un arī koka resnums vai augstums nav rādītāji, kas purvā pateikt, cik īsti šis koks ir vecs. Un tādos brīžos mēs varam izmantot šādu te samērā vienkāršu instrumentu, ar ko strādā gan mežā, gan purvā, gan arī nosakot diškoku vecumu. Tātad Preslers vārpsts, ko mēs varam samontēt kopā. Tātad šādā veidā tas tā kā ārējais, tas ar ko mēs ieurpsim, un šis te iekšējais būs, kur tā serdīte parādīsies. Tātad mēs ieurpjam, un tad mēs pagriežam otrādi, lai mēs tā kā nogrieztu to serdīti, un tad var vilkt ārā. Šī te ir koka serdīte. Ko mēs darām ar šo serdi? Mēs skaitam tās mazās kārtiņas, svītriņas, kas ir redzamas uz serdes. Šajā te posmiņā, kas nav pilna koka serda, šeit ir apmēram 40 gadu. Tā kā kopumā šī te koka vecuma varētu lēst uz 70, 80 gadiem. Šīs gadskārtas šeit uz āru, šajos te nolūzušajos gabaliņos var redzēt, ka ir gana lielas un platas, tātad šajā laikā kokam ir klājies arvien labāk. Ja mēs skatītos koku, kas ir audzis sausā mežā, kur ir kokiem labi patīkami augšanas apstākļi, šis gadskārts būtu vēl daudz platāks. Pašlaik mēs šeit redzam kaut ko tādu kā vecu dzeltenīgu zāli. Tā viss ir dižā aslapa, tas ir tāds liels grīšļu dzimtas augs, kas pamazām izspiež citus augus un ievieš šajā vietā. Šeit dižās aslapas ir daudz, bet vispār Latvijā tā ir visai reti sastopama un īpaši aizsargājama augu suga, kas aug tikai kaļķainos zāļu purvos un dažreiz arī ezeru krastos. Šajā vietā konkrēti ūdens lāmas vietā sāk veidoties zāļu purvs, un ja būtiski nemainās klimats, tad šajā vietā ar laiku arī krāsies kūdra un veidosies citas purvu pazīmes. Dižā aslapa ir interesanta ar to, ka viņai tiešām ir ļoti, ļoti asas lapas. Ja piedurtos tā ar pirkstiem nobraukt, tas ir tā kā mazs tāds mikro zāģītis, visticamāk, ka pirksts būtu pušs uzreiz. Tā jau ir. Katram jāprot sevi aizstāvēt. Arī augiem. Saka, neaiztiec man, ieskrāpēšu. Dižā aslapa ir tikai viena no neskaitāmām sugām zāļu purvā. Bioloģisko daudzveidību parasti mēra kādās vienībās, un nereti tas ir sugu skaits. Un cilvēki parasti domā, jo vairāk sugu, jo lielāka bioloģiskā daudzveidība, kas, protams, tā arī ir taisnība. Taču mums vienmēr ir jāskatās, kādas sugas kurā vietā aug un dzīvo un kādēļ. Piemēram, ja kaļķainā zāļu purvā
pēkšņi paliek sausāks uz ilgu laiku, tad visticamāk mēs varam gaidīt, ka pazudīs raksturīgās sugas. Protams, nepaliks plika vieta, tā jau dabā nekad nenotiek. Kaut kas nāks vietā, visticamāk tas būs mežs. Tātad šeit ienāks priedes, bērzi, iespējams sausāku meža sūnas. Bet tas, ko mēs pazaudēsim, būs tās ļoti īpašās sugas, kas aug tikai kaļķainos zāļu purvos. Un šādus apstākļus mēs nevaram radīt mākslīgi, vai vismaz tas ir ļoti sarežģīti un dārgi. Un tādējādi, šajā konkrētā vietā visticamāk mēs pazaudētu dižo aslapi, rūzgano melnceri, dažas no orhideju sugām, dažas paliktu un dzīvot tālāk arī mežā. Droši vien mēs pazaudētu skaisto bezdelīgu actiņu un kukaiņēdāju kreimuli. Kaut kas paliktu, kaut kas izdzīvotu, bet kopumā es domāju, ka tas būtu zaudējums dabas daudzveidībai. Ikdienā nemaz neienāk prātā, cik to sugu ir daudz un cik tās ir vērtīgas. Ejam tālāk. Kļūst mežaināks. Nes ko gan Agnese stāstīs tālāk? Mēs esam iznākuši no purva un nonākuši joslā, ko veido tāda maza lēzena kāpa starp purvu un Enguras ezeru, kur tas ir mūsdienās. Šeit mēs apkārt redzam mežu, te nav vairs aslapī, nav vairs rūzgano melnceru un orhideju, kas aug purvā, bet šajā vietā mēs varam paskatīties, kas purvā mums bija zem kājām, jo materiāls jau tas ir tas pats, tas ir tas, kas senos laikos jūras saskalots un kas ir radījis kaļķainos apstākļus. Šeit ir izgāzusies viena koka sakne, un te var labi redzēt, kas mums zem kājām īstenībā slēpjās. Tātad tā ir smilts, un šajā smiltī ir iekšā ļoti daudz gliemežvāciņu, kas tātad ir no tiem senajiem laikiem, no tiem 6500 gadu, kad šeit viļņojās jūra, kas bija tagadējās Baltijas jūras priekštece. Būtībā jau tā pati jūra, tikai nosaukt citā vārdā. Un viens no šiem gliemežvīšiem, kur latīniskais nosaukums ir Litorīna, arī deva šai jūrai nosaukumu. Arī paņemot lupu var redzēt smalkāk, tur ir vairāku veidu gliemežu sugas. Un viņi ir daudz, to mēs arī varam redzēt tajā smilts atsegumā pie nokritušās egles saknes. Nokritis koks. Laikam jāzāģē malkā. Agnese ir cits viedoklis. Sausie koki mežam ir vajadzīgi, un tiem pat ir savs nosaukums. Šeit ir redzams viens koks, kas vairs nav dzīvs, tātad nokaltis, stāvošs sauss koks sauc par sausokņiem. Un es sēžu uz kritālas, kas arī ir miris koks, bet guļ zemē. Un šķietami šādiem kokiem mežā nevajadzētu būt, jo kas tad tur ko darīt mirušiem kokiem? Tos visus uz plīti un malkā. Bet izrādās, ka tieši šādiem kokiem ir ļoti liela loma dabā. Mēs redzam, cik šāds jau nokalts koks piedāvā daudzveidīgu mikro pasauli, kurā ir dažādā pakāpē satrupējusi koks, nedažādi caurumi, zaru izaugumi. Un ja mēs ieskatāmies vēl ciešāk, mēs varam redzēt, kas šeit viss dzīvo iekšā. Tātad tur ir dažādas vaboles, kas ēd koksni, tur ir barība arī dzenim, kas ir izkalas caurums. Te var redzēt diezgan daudz senus dzeņa kalumus. Šeit aug virsū ķērpji, daudzkārt arī sūnas. Dažkārt ir sastopami gliemezīši un citas sīkas būtnes, kas nespēj dzīvot uz dzīviem kokiem. Un ja mēs paņemtu lupu vai paskatītos, ko tā ir neapbruņota acis uz šādiem kokiem, kas guļ zemē jau labu laiku, mēs šeit atrast ļoti lielu sugu daudzveidību. Tātad šāds koks pamazām izzūdot, satrupējot vēl ļoti ilgu laiku, pat vairākus gadu desmitus nodrošina īpašu dzīves vidi daudzām sugām, dažkārt tādām, kas nespēj dzīvot nekur citur, tikai uz sausiem kritušiem vai stāvošiem kokiem. Un šeit konkrēti mēs varētu atrast vairākas ķērpju sugas, vairākas sūnu sugas. Pamazām šādi koki apaug ar dažādiem augstākiem augiem, brūklenēm, melenēm un citiem augiem.
un izzūd, bet savu darbu viņi ir padarījuši dabā, gan būdami augoši dzīvi koki, gan pēc tam ilgu laiku kā sausi krituši vai stāvoši koki. Orhideja dabas taka savu stāstu izstāstījusi. Esam daudz ko redzējuši. Tiesa, bez Agneses nebūtu ne tik daudz pamanījuši, ne tik daudz sapratuši. Lai nu kā, esam guvuši jaunus iespaidus, zināšanas un arī draugus. Urā, pagaidot!